Kādu dzīvi izmantosim Vitorija džemperim? Vispirms paskaidrošu, kāda dzīve mums ir nepieciešama. Lai tā atbilstu mūsu blīvumam, un tad paskaidrošu, kā adīt tādu pašu krāsu. Kāda jums ļoti patīk, vai jebkuru citu, kas ir mūsu rakstā. Bet adīšanai mums vajag šo gaišā krāsā. No 147 līdz 160 G kamolu un tam. 2 Kidmacher diegi 25 mīnus 210 vai 250. Šeit mēs apvienojam šos trīs diegus kopā, tas ir jebkuru diegu, ko ņemat. Tas var būt pat mirienos vai katons. Un vai jebkura cita mitka ar blīvumu 50 G. 147, 160 un apvienojam ar 2 Kidmacher diegiem. Tas var būt jebkurš kita drops diegs. Cits no jebkuras markas, Lana, Grosala, Nagata. Jebkura ukraiņu dzija, jebkura marka. Viking Garn Bjork šeit 50 G 147 tonis. 507 lūk, kā tas izskatās, šī ir ļoti forša, viegla versija. Tā piestāvēs jebkuram izskatam. Un šai dzijai es pievienoju kitk 38 krāsu no drops un beišu krāsu. Man tā ļoti patīk, šī ir 41. numura dzija, ko es apvienoju, man sanāca šī. Tāda nokrāsa tieši šajā tonī, kas visiem ļoti patika. Šī ir Rukodilnija Levka zīmola merino dzija. Dzija, šī ir Ukrainas zīmola dzija, toņa numuru nevaru pateikt, jo nezinu. Meitenes to sauc par šokolādes krāsu, un jūs sazināties ar veikalu. Precizējiet, ja šo zīmolu nevar iegādāties Ukrainā, es centos. Izvēlēties krāsas, kas ir vairāk vai mazāk piemērotas, lai izveidotu analogus. Bet īsti neatradu, lūk, tuvākā. Ko atradu, šī ir Babai Volanet un šī ir krāsa 31.61. Bet šīs dzijas blīvums nedaudz neatbilst mūsējai. Šeit ir 50 G 175, viņa ir plānāka. Un tā ir gandrīz pareizā krāsa. Kombinējot to ar šiem toņiem, var pamēģināt. Bet tad blīvumam būs jāpievieno kāds plāns diegs. Piemēram, šāds hbi. Nu, ja negribas blīvu, var izmantot jebkuru plānu diegu, lai palielinātu dzīves blīvumu, var pamēģināt. Šajā tonī un kombinēt ar 31. toni no dropskit silku un to beišo. Kas man patīk 41. krāsā no drops. Skelk, un tā sanāks. Nu, apmēram tas pats, jo kopējā masā kombinējot. Nebūs īpaši atšķirīgs, bet man tomēr, joprojām ļoti patīk šī iespēja, tā ir pelēka. Un tā nedod tik siltāku toni. Bet gan augstu, rozā beišu pelēku. Manuprāt, tā būs ļoti skaista, var pamēģināt, tā ir forša iela, tā mums ļoti piestāv, šī dzija mums ļoti piestāv. Jo šeit 50 G 160 un tās blīvums ir tieši tāds pats. Tā pilnībā sakrīt ar šo diegu, kas bija mūsu galvenais. Un, ja pievienosiet šos toņus, manuprāt, tā būs ļoti skaista krāsa. Tāds ir mans iespējas, varat to izmēģināt, tonis 0,558. Bet tas ir citādāks, mazliet citādāks, bet varu arī pastāstīt. Ka ražotājiem bieži ir šāda situācija, ka var pasūtīt šo dziju, un tā nebūs pelēka. Bet kaut kā plus mīnus beiša, lai gan patiesībā tā.
Izskatās pēc pelēkbrūnas krāsas, ne tik pelēka kā šeit, bet vairāk šāda. Vairāk brūna nekā pelēka, bet redziet, tas ir parādīts video. Tieši šis ir tas tonis, jūs varat to kombinēt, es pasūtīju foršu vilnu. Krāsa 0471, tagad tā ir ļoti neticami skaista krāsa, tā mums lieliski piestāv. Un dzija, Sunde Garden tonis. Tagad es jums pateikšu, kāds tas ir numurs, krāsas numurs 9564. Tā mums lieliski piestāv ar šo diegu un vienīgais, kas mums ir nepieciešams, ir apvienot divus šādus. Perlamutra dziju no Sunday Garden un Kolva. Un tas būs ideāli piemērots mūsu džemperim Victoria. Šis ir tāds tonis, vienkārši neticams. Victoria izskatīsies, manuprāt, ļoti skaisti šajā tonī. Un es arī nolēmu jums parādīt šo toni, jo šobrīd oranžā krāsa ir ļoti forša. Moderna krāsa pavasarim, un varbūt Victoria vēlēsies. Jūs varat adīt šajā mūsu krāsas 21-17 krāsā, un tieši to. Es arī paņēmu Sundergarder Tain Silk Motsher un šeit tonis. 3818 vai jebkurā no tiem, jo tie bieži maina numurus. Jebkuru citu oranžo toni un jūs redzat šādi kopā, esmu pārliecināta, ka tas būs ļoti forši. Nu, vienīgais, kas jums nepieciešams, ir divas šādas krāsas, piemēram, šī un Victoria šajā krāsā. Tas arī būs ļoti skaisti, principā viss ir par dziju un džemperi Victoria. Pats galvenais, jums ir nepieciešama dzija, kuras blīvums ir 50 G150. Šī ir vidēja un 2 kidmakdiegi, 2 jebkura kidmakdiega toņi. Tas ir 3 diegi kopā, un jūs iegūstat tik skaistu diegu mūsu džemperā ādīšanai.